Bargu sods Rīgas Augubaltieši šodien piemēroja narkotika biznesa darboņiem, kur mēģināja ievest Latvijā līdz šim lielāko kokaīna kravu. Kaut arī apsūdzēti apgalvoja, ka viņiem nav nekāda sakara ar Rīgas ostā uzietajiem 202 kilogramiem augstas kvalitātes kokaīna, kura grams maksā 70 latu. Tiesa atzina viņus par vainīgiem. Vairāk stāst Laura Vonda. Konteinerā, kas uz Rīgas ostu caur vairākām citām valstīm atceļoja no Bolīvijas, vajadzēja būt parketa dēlīšiem. Taču muitnieki tajā atrada koka materiālus, kuros bija paslēpts kokaīns, kopā 202 kilogrami. Tas ir lielākais daudzums, kādu vienvietu bija redzējuši muitnieki, un speciālisti lēsa, ka tā vērtība ir 14 miljoni latu. Neredzēti lielais narkotiku daudzums kliedēja jebkādas aizdomas, ka tas varētu būt domāts Latvijas narkomāniem. Apsūdzības ieskatā tas bija paredzēts Krievijas tirgum, un uz apsūdzēto soli nonākuši divi vīrieši, kuru uzdevums bija parūpēties par to. Apsūdzētie gan uzstāja, ka nonākšanais restēm ir ļauna sakritība. Viens nolīgts dokumentu nogādāšanai uz ostu, otrs aiz labas sirds aizvedis viņu turp. Mēs esam pārliecinājušies, ka Latvijā likums ir kā bērnu žurnāls Murzilka, tikai bez bildītēm. Tas ir viss, ko var pateikt. Tā ir patvaļa. Noskaidrot patiesību un meklēt vainīgos neviens negrib. Nevienu tas neinteresē. Vajag vienkārši kādu iesēdināt un viss. Taču tiesu acīm redzami šī versija nepārliecināja. Šodien abi apsūdzētie tika atzīti par vainīgiem. Igoram Rekalovam piespriesti 11 gadi cietumā, Dmitrijam Grigorjevam 10 gadi. Abiem mantas konfiskācija un policijas kontrole. Lai arī prokuratūra bija lūgusi piemērot attiecīgi 16 un 13 gadus aiz restēm, apsūdzība ir apmierināta ar spriedumu. Tās ir muļķības, ka nav nekādu pierādījumu. Pierādījumu šajā lietā bija, protams, teiksim, šo apsūdzēto personības varētu tā teikt, ir pietiekami sarežģītas, jā, viņi tātad, nu, katrs tātad sētmalē esošs elements tātad ar kokaīnu kontrabandu tādos apmēros, protams, nenodarbojās, viņi pietiekami rūdīti cilvēki un aizstāvās kā māk. Jāpiebilst, ka Rekalovam, kuram tiesa par narkotiku ievešanu šodien piesprieda 11 gadus aiz restēm, tiks pieskaitīts vēl 6 mēnešu cietumsots par draudēšanu izmeklētājai, par ko viņš notiesāts atsevišķā tiesvedībā. Pret citiem iespējamiem organizētās grupas dalībniekiem izdalīts atsevišķs krimināla process un policija joprojām turpina tā izmeklēšanu. Rīgas ostā uzietā kokaīna lieta ir saistīta ar vēl vērienīgāku atradumu Lietuvā. Klaipēdas ostā likums ar gatavināja 500 kg kokaīna. Laura Vonda, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.